līgas spēle starp Kuršu Ekovalis un Valmieras komandām. Pagaidām nu nevarētu teikt, ka vārtsargiem būtu ļoti daudz darbu maču sākumā. Ļoti skaista kombinācija, neizdevās noslēgt. Atkal Toms Akmeņlauks, kurš Gins Siliņš kļūdās, un tagad ir bīstams moments. Glābe Edgars Rimarenko, nu, tā vietā, lai izveidot bīstamu momentu pie Valmieras vārtiem. Vēl viens raidījums pār vārtiem. Gins Siliņš nepiedodam kļūdās. 2-1, o, dienas moments Edgar Rimarenko izpildījumā. Fantastisks seivs. Un atkal Edgars Rimarenko. Atkal Edgars Rimarenko. Labi nospēlēja aizsardzībā. Siliņš un mūsu noraidījums. Prasis. Liepājnieki pieprasīja bullīt un to arī saņēma. Un Gins Siliņš. Klusums pirms vētras. Šajā divcīņā uzvar vārtsargs. Nu, šeit Akmeņlauks kļūdās. Nav. Vārtu guvums nav un atkal jāuzslavē Edgars Rimarenko. Aniņš. Šodien ļoti atpazīstams laukumā vārti! Spēlē saistošāk, bīstam 2-2, vārti! Vienatnē pret vārtsargu nedaudz viņam pietrūka pārtvert, nu tomēr kļūdās un izgājiens. 3-1 vārti! Skaitliskā jāmazākumā, kurš Ekovalis panāk 3-0. Jā, un kurš Ekovalis spēlē pilnā sastāvā. Metiens vārti! Viltīgi, skaists reids poļu izpildījumā. Un bumbiņi pie vārtsargu. Nu, arī trešā maiņa redzam varēja sarūktināt Valmieras vārtsargu. Nu, nu kāpināšu viennozīmīgi ir tempu. Liepājnieki, kārtīgi agresīvi, dinamisku spēli. Labi nospēlē Rimarenko, protams, arī zaudēt bumbiņu uzbrukumā. Kļūda arī diezgan dalāpī! Un atzīmējās liepājniekiem arī trešais virknējums. Spēlē joprojām un vārti, ātri atgūti vārti, vismaz vieni. Ļoti skaists gols devītniekā. Un vārti! Lūkā! 5-2! Īsā laiks brīdī! Valmiera atgūst divus vārtus. Tiesa nepamanīja. Garām! Viltīgi izpildīts raidījums. Viss apsveic. Nu, liepājnieku labā vārtus guva Ralfs Polis, Gins Siliņš, Toms Akmeņlauks. Tā dev piespēle atpakaļ partneriem. Labs Jansons Reids. Bati! Lepis pazaudē bumbiņu.
Tāds kārtīgs spiediens un šeit laba epizode. Un ir tomēr šo uzbrukumu noslēdz viesi ar gūtiem vārtiem. Bija tāds kārtīgs spiediens, jau iepriekš bija. Kostusevs piespēl akmeņu laukam. Mēties vārti! Vēlreiz jāatzīst, šī maiņa tiešām šodien ļoti labi saspēlējusies. Ir jārealizē. Viens spēlētāji vairākums. Un to viņi arī panāk. 7-4. Diezgan ātri. 30 sekundes bija vajadzīgs, lai mainītu rezultātu nevienādos sastāvos. 4. Uzvaru šajā sezonā. Un vārti! Varbūt es pasteidzos vēl pierēķināt, ieskaitīt 3 punktus. Bumbiņa lido vārtos. Paspēja. Toms akmeņu lauks. Skaisti. Nospēlē. Un nav vārti. Ričards Dēvids nerealizē šo momentu. Sekos noteikti tālu piespēli. Nē. Un šī cīņa noslēgusies. Kurš ir Ekovalis? Pārspēja turnīra līderi ar rezultātu 7-5.